esi, kas tu būsi, zina tikai tavas sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tavas sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tavas sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tavas sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tavas sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tavas sirds. Labvakar, darbie Latvijas tautas kanāla skatītāji! Mani sauc Kaspars Pudniks, un šodien mēs esam ciemos pie Latvijā iemīļota, ļoti cienīta un mīlēta komponista Imanta Kalniņa. Labvakar! Labvakar, Kaspars! Liels prieks ar jums tikties tieši pirms gada. Šai pašā laikā mēs bijām ciemos pie jums, jūs laipni mūs uzņēmāt. Un arī šodien galds ir bagātīgi klāts un agri ir izcepusi brīnišķīgu pīrāgu. Mēs jau tajā skadrā runājām, ka varētu mazliet arī pakārdināt tos skatītājus, varbūt raidījuma laikā arī kaut kādu kumosiņu apēst, bet nu tad Imants teica, ka nu, varbūt tā, ka nē. Bet to mēs vēl izlemsim raidījuma laikā. Gads ir pagājis. Daudz kas ir noticis šī gada laikā. Gan ģeopolitiski, gan Latvijas mērogā. Esam tikuši arī pie jaunas valdības. Jaunas valdības. Kā jums pagāja šis gads? Kādas jaunas atziņas varbūt? Nu, man gads pagājis ir tieši tāpat kā visiem pārējiem Latvijas ļaudīm. Ik dienas kaut ko uzzinot no jauna. Ik dienas sastopoties ar jauniem pārsteigumiem un tā tālāk un tā tālāk. Bet par atziņām runājot, nu, atziņas jau briest lēnām. Lai atziņas nobriest, ir vajadzīgs laiks. Tāpat tās kā, lai izdarītu vērtējumu par vienu vai otru notikušo notikumu vai lietu vai kaut vai jauno valdību. Ir jāpaiet zināmam laikam, lai izdarītu vērtējumu. Tā kā šī brīža atziņa ir tāda, ka, kad atkal ir apritējis viens pilns saules cikls. Un cilvēkiem atkal tiek dot iespēju iesākt viss no jauna. Un iesākt un cerēt, ka varbūt tas jaunais būs labāks nekā tas, kas ir pagājis. Šis tas brīnišķīgais saules cikls un brīnišķīgā tradīcija. Šī atgriešanās un iespēja sākt vēl vienreiz visu. Ja. Ar to jau man liekas, ar to man šķiet, ka šis laiks, Ziemassvētku laiks, ziemas saulgriežu laiks ir tas brīnišķīgais. Vai ne? Ne, es jums pilnīgi piekrītu. Tas ir brīdis, kad gaisma atkal sāk savu uzvaras gainu pār tumsu, un tas jau ir tas cerības un ticības laiks. Pirms gadam mēs runājām, mazliet savādāks bija ģeopolitiskais stāvoklis pasaulē. Un tad sākās 24. februārī šogad tas, kas sākās tepat mums kaimiņos. Vienā brīdī beidzās lielā jēzgap mūs visiem zināmo lielo puņķi. Un sākās cita notikumu virkne, kas saucās karš Ukrainā. Un Latvijas sabiedrībai ļoti spēcīgi tiek uzspiests, ka karš notiek nevis Ukrainā, bet karš notiek Latvijā. Ka tas ir mūsu karš. Kā jūs redzat šo visu situāciju? Šis, Kaspar, ir īstenībā ļoti liels jautājums. Š,
šis ir jautājums, kas attiecās uz visu planētu. Šis nav tikai, šis nav jautājums ne par Latviju, ne par Ukrainu, ne par Krieviju. Šis ir jautājums, kas notiek ar pasauli. Un epizode, teiksim, tā epizode, kur jūs teicāt, kur sākās 24. februārī, īstenībā viņa nesākās 24. februārī. Sākās ļoti, ļoti sen atpakaļ. Tā ir tikai viena epizode. Ukraina, tas, kas notiek Ukrainā, tā ir tikai viena epizode no visas tās. Tās milzīgās izrādes, kas notiek uz skatuves, kas saucas planētas Zeme. Un, protams, cilvēkiem ir ļoti grūti orientēties visā tajā kopumā, šajā milzīgajā izrādē, kas notiek, ir grūti orientēties. Un vieglāk tādēļ ir koncentrēt savu uzmanību uz kaut ko vienu. Veltīt visu savu enerģiju un uzmanību uz to, kas notiek Latvijā. Skaidrot to. Ja. Bet katrs jau, protams, to skaidro savādāk. Katrs to skaidro savādāk atkarībā no tā, kādas cilvēkam ir zināšanas, kā viņš spēja analizēt to, ko viņš redz un dzird. Atkarībā no tā arī tiek dot šie dažādie skaidrojumi. Un nemaz nav jābrīnās par to, ka viena daļa cilvēka nostājas vien darbojošos personu pusē, cita daļa nostājas otru darbojošos personu pusē. Tā noteikti ir vieglāk. Varbūt kā arī tā vajag darīt. Izvēlēties savu favorītu pusi. Un tad, teiksim, just līdz tai savai pusē. Tāpat kā futbolā. Bet tas ir ļoti vispusēji. Mēs ļoti labi zinām. Es redzu jums acīs, ka jūs zinat, un es arī, ka ir cilvēki, kas neizvēlas nevienu otru pusi, jo, kā jūs minējāt, viņi saprot, ka tā ir ļoti liela spēle, kas nav koncentrēta vienā reģionā, un kas ir par mieru, kas ir par cilvēkiem, kas ir par mīlestību, par attīstību, cilvēki, kas saka, nevis piegādāt ieroču vajag, bet vajag likvidēt ieroču fabrikas. Nu, 21. Gadsimts cilvēkiem ir jāattīstās, jāiet uz jaunu civilizāciju, uz gaismu, uz mīlestību. Nu, cik var darīt to, ko darīt? Mēs taču visi saprotam, ka kamēr būs ieroču fabrikas, tikmēr būs mākslīgi vai nemākslīgi veidot konflikti. Tas ir vienkārši biznes kāda. Un kā būt tiem cilvēkiem, kas negrib nostāties nevienā, ne otrā pusē, bet kuriem ir pašiem savs viedoklis? Jūs gribat teikt, ka pirms nebija ieroču fabrikas uz zemes radušās, valdīja miers un līksmība. Jūs valkat uz to, ka tā ir cilvēka daba? Un ka mēs viņu nespējam mainīt, lai tā būtu vāli rokās vai tas būtu ierocis? Kaut kas tur ir tajā apstāklī, ka cilvēks vienmēr ir centies, lai viņam būtu tā vāla rokās. Kaut kas tur ir. Tā tad runa ir par to, ka cilvēkam vienmēr ir bijis svarīgi izdzīvot, pastāvēt, izdzīvot. Un lai viņš būtu varējis spēt izdzīvot, viņam bijis nepieciešama vāle. Jā. Ar ko aizstāvēties? Pret ļaunu kaimiņu, pret plēsīgu zvēru, pret visu, kas apdraud viņu pastāvēšanu. Acīmredzot, tas ir bijis no paša sākuma. Jo tā ieroču fabrika ir tikai moderna vāle. Ja, un
un tehnoloģijas, kas atļauj šīs valsts, teiksim, pagatavot ļoti daudz pēc vajadzības. Tātad īstenībā tas patiesībā tas ir kaut kāds eksistenciāls jautājums. Man jautāja, kāpēc cilvēki karo? Nu, pirmais ir tā, pirmais iemesls ir tas, lai pasargātu sevi. Pirmais. Ja nav šis iemesls, lai pasargātu sevi, tad atliek otrs, lai aplaupītu kādu, lai apdraudētu kādu otru, vai savu līdz cilvēku, vai kaut kā. Vai kā. Tātad tikai šie divi iemesli, un arī šie ir eksistenciāli iemesli. Kāpēc tas tā notiek? Es arī brīnos, teiksim, runājot par mūsdienā, vai tiešām cilvēks, kuram Dievs ir devs prātu un saprātu, nespēja savus jautājumus nokārtot bez vālēm. Ja? Izrādās, ka nespēja. Izrādās, ka kad viss šīs runas, ja, par cilvēku vienotību, kopību, kopīgām interesēm, izrādās, ka tās viss ir tikai tukšas runas, ja, ka tām nav nekāda nozīme. Mēs redzam no vēstures, ja. Zem kādiem tikai karogiem, zem kādiem lozungiem cilvēki nav gājuši, lai apsistu savus līdzcilvēkus. Tie lozungi taču bijuši brīnišķīgi. Lai atbrīvotu tā kunga kapu, ja, lai ieviestu demokrātiju. Pēdējā laika modernākais lozungs. Demokrātijas vārdā iet un nogalināt savus līdzcilvēkus. Tas neskan šausmīgi. Skan. Vai ne? Vēl dziļāk ieejot šajā jautājumā, gribas pajautāt, nu, pafilozofēt mazliet. Ja ir kaut kāds uzstādījums, proti, ja mēs uz šīs planētas, uz šīs zemes esam kā starposmā, no kaut kurienes, uz kaut kurienes, vai tas būtu Sīrijas, vai debesis, vai kāds cits reliģisks moments, ka mums ir jāaiziet šie pārbaudījumi, lai tie, kas iziet tos pārbaudījumus, viņi attiecīgi varētu nokļūt citā pasaulē, kur vāle nebūtu nepieciešama, lai iegūtu vai izdzīvotu. Varbūt šī ir tāda šķīstīta pārbaudījuma zona. Jo tas absurdi skan, ka tev ir, lai izdzīvotu, jānoslaktē kāds cits, jāatņem kādam citam kaut kas. Pašā pamatā tas ir nepareizi. Jā, tas ir pašā. Tas ir pretrunā ar reliģiju, tev nebūs nogalināt, tev nebūs šaut, un mācītā iet un svēta visu helikopters un ieroči un visu pārējā. Nu, tas ir absurdi. Jā. Interesanti tas, ka cilvēki jau tomēr ir centušies šos jautājumus kaut kādā veidā risināt. Viņi ir centušies to darīt. Vismaz tie gudrākie starp cilvēkiem, ja tie gaišākie starp cilvēkiem ir centušies šos jautājumus risināt. Viņi ir mēģinājuši dzīvot tā, lai tas ļaunais, ja, tas vardarbīgais, tās vāles netiktu pielietotas bez jēgas un bez aprēķina. Viņi centušies ieviest, ja viņi centušies cilvēkiem stāstīt, ko nevajag darīt, ja, ka nevajag. Ja, iet otram, iet un sist otru nost. Mēs zinām tādus šos centienus. Mēs zinām, piemēram, par baušļiem, ko Mozes ir devis savai ciltī. Bet mēs zinām arī to,
ka Mozes ir ticis uzaudzināts Ēģiptes faraona ģimenē. Un mēs zinām un varam noprast, ka viņš savus baušus ir mācījies pazīt no tiem 42 noteikumiem, kas pastāvēja senajā Ēģiptē, kas cilvēkam neieteica, teiksim, darīt otram pāri nekādā veidā. Varētu teikt, jā, un tie ir tie noteikumi, tie ir tie tabū, jeb tās ceļa zīmes, kuras cilvēki ir uzstādījuši, lai izvairītos no katastrofām, lai izvairītos no konfliktiem, no nesaskaņiem, no nesaskaņām, no kariem. Iedomājieties, kas notikt, piemēram, ja pēkšņi mūsdienu pasaulē tikt atcelt satiksmes noteikumi, kas ir tādi paši tabu noteikumi, kas pēkšņi notiktu, ja tas viss tikt atcelts. Sāktos tāds haoss un tādas avārijas un tādas nelaimes, kādas vispār nekur līdz tam nebūtu redzētas. Nu, lūk, tādēļ arī tiek uzstādīt šie tabū. Tev nebūs darīt to, un tev nebūs darīt to. Atceļam tos noteikumus un viss iet grīstē. Šodienas mūsdienu pasauli nedaudz sāk atgādināt tādu stāvokli, kad ir atcelti satikums noteikumi. Tikai tie noteikumi ir ļoti nopietni. Tā ir morāla, tā ir ētika, tā ir cieņa. Tie noteikumi, jā, un ir jāatcerās, kad tāpatās, kā teiksim, armijām statūti, tā arī ceļa noteikumi, ceļa satiksmes noteikumi, viņi ir tikuši rakstīti ar cilvēku asinīm. Viņi ir tik nopietni noteikumi. Un kas notiek, ja viņi netiek ievērot, atkal līst cilvēku asinis. Tas ir tas, kas notiek, teiksim. Tabu. Ne par velti ir nolikt tabu noteikumu. Tie ir tie likumi, kur cilvēkam ir jāievēro, lai pasaulē valdītu nevis tās vāles, bet lai pasaulē mēģinātu sakārtot saprāts, cilvēku saprāts, Dieva dots. Jūs redzat sabiedrībā pozitīvu tendenci šī jautājuma virzīšanā, proti, ka arvien vairāk paliek cilvēku, kas ir spējīgi domāt, virzīties un vēl galā saglabāt to veselo saprātu. Arī valdības kontekstā, arī vienkārši cilvēku rīcībā, tajā, kas notiek izglītībā, tajā, kas notiek dažādās citādās sfērās šodien. Es pat nerunāju pa pasauli Latviju, jo man jau šķiet, ka latviešu cilvēks ir tas cilvēks, kurš to spēj attiecībā pret varbūt citiem. Jā, bet cilvēks vēsture rāda, ka arī šīm lietām ir ciklisks raksturs. Acīm redzot, cilvēks spējas un jauda un tās kvalitātes, kas cilvēkiem piemīt kā tādām būtnēm, kādas viņas ir, nav tik, šīs spējas nav tik lielas, lai varētu izbēgt no šo ciklu atkārtošanās. Mēs zinām no vēstures, ka šī nav pirmā fāze, kad cilvēku sabiedrība
jeb civilizācija, jeb sauc, kā to viņa grib, ka civilizācijas nonāk tādās strupceļa pozīcijās. Jo šī ir strupceļa pozīcija, tā, kas šobrīd pasaulē valda. Mēs redzam, ka ir vēstures posms, kad cilvēce un tautas un valsts attīstās dzīvojot miera apstākļos, attīstās, uzplaukst. Ja. Mēs zinām no vēstures, ka tas tā notiek. Mēs zinām arī no vēstures, ka pēc kādu laiku šis uzplaukums apstājās, attīstība apstājās, notiek kaut kāds tips sabrukums. Kaut arī slavenais piemērs par Romas impēriju, kaut gan tas nav vienīgais piemērs. Un rodās kaut kāds jauna apstākļi, kas atkal liek uzplaukt nākamajai, tieksim, civilizācijai, nākamajam kultūras posmam attīstīties. Tas tā notiek. Un šobrīd arī ir, manuprāt, viens no šiem brīžiem, kad ir šis iepriekšējās sistēmas, iepriekšējā dzīves veida sabrukuma fāze. Un loģiski, kad rodās cilvēkam šis samulsums, šī neziņa, un neizpratni par to, ko tad tagad varētu darīt. Un cilvēki lielākā vai mazākā mērā grābstās. Es tā teiktu, tā ir noteikti tāda grābstiešanās. Katrs mēģina kaut kur pieķerties pie kaut kā, viens pie suņiem, viens pie kaķiem, viens pie, teiksim, ēdienu gatavošanas un tā tālāk. Viens pie spēlēm. Vai tās ir, un tā tālāk, cilvēki meklē pie kaut ko, pie kā pieķerties, jo cits nekā, pie kā pieķerties nav, cits vienkārši nav vairāk, nav reāli. Nu, šī ir tāda sabrukuma fāze, ka, teiksim, visi iepriekšējie ceļa rādītāji, un visi tie orientieri, pēc kuriem tik dzīvu, pēc kuriem iepriekšējā laikmetā varēja daudz maz pieturēties un justies stabili, tie vairāk nav. Šie orientieri vairāk nav. Tas atiecas absolūti uz visu spektru. Un tādēļ arī notiek šī kā tā pieķeršanās tādām gluži nebūtiskajām lietām. Jā. Es, piemēram, brīnos skatoties, piemēram, mūsu pašu televīziju, pirmo programmu. Es reizēm brīnos, kāpēc man tas viss tiek rādīts. Un pats pārsteidzošākais, ko es redzu tajā televizorā, ir tas, ka, teiksim, tie cilvēki, kas tiek rādīti, viņi viss bezgal līksmi. Viņi bezgalu priecīgi viss ir, jā, tā. Un es nevaru īsti saprast, kas ir viņa līksmības un viņa prieka pamats. Ja mēs skatoties, teiksim, rīt panorāmu, es tiešām mulstu, jā, no šīm priecīgām un laimīgām un smaidīgajām sejām, jo es nesaprotu, es neredzu iemeslu, par kādēļ viņi ir tik priecīgi. Kas, teiksim, izsauc viņo šo laimīgo, to, tā kā viņi uzvēlas tā kā bērni, ja, kur viņi priecējās kā bērni, kas ir ļoti skaisti, vai ne? Bet, ka pieaudzis cilvēks atgriežas bērnībā, vai ne? Tas vispār ir drusiņi aizdomīgi. Nu, lūk, es vēl vienreiz varu pateikt to. Ja, kad šis ir tas apmulsuma laiks, kad nav īsti pamata. Ja,
ka nav šī stabilitātes. Un kā var būt stabilitāte, ja, piemēram, man vakar, teiksim, elektrības rēķins bija tāds, un šodien man viņš ir citāds, un es nezinu, kāds viņš būs rīt, un pasarg Dievs, kāds viņš būs parīt, ja. Nu, tas ir tā, sadzīves līmenī. Bet tas pats, tas ir arī visos pārējos līmeņos. Gribas pajautāt tajā brīdī, kad mēs nezinām, kam ķerties klāt. Kas ir tas, kas palīdz jums noturēties uz ceļa, uz tā virziena, tās pieturzīmes vai tie informācijas avoti, uz kuriem jūs uzticaties? Kas ir tas, kas jums palīdz saglabāt? Es nezinu. Es nezinu, vai es vispār par sevi nevaru teikt tā pilnīgi droši pārliecību, ka es noturos uz ceļa. Es nevaru teikt par sevi, kad es nu esmu tas, kas noturās. Ja? Jo es jūtos tieši tāpatās, kā jebkurš cilvēks šodien jūtas pasaulē. Es zinu, kā jūtas cilvēki, kā var justies cilvēki, kuriem jārūpējās ir ikdienā par to, lai viņam bērni būtu pāēduši un lai viņš varētu apmaksāt savus rēķinus. Bet es zinu arī, ka tas cilvēki, ka tie cilvēki, kur šodien ir visbagātākie uz mūsu planētas Zemi, Es zinu arī, ka viņi jūtās ļoti slikti, jo viņi ir norūpējušies un ir izbailēs par to, kas notiks ar viņu bagātību. Jo šajā fāzē, šajā vēstures fāzē, neviens cilvēks nav drošs, neviens nevar būt drošs. Ja? Mēs zinām gan par kodolieročiem, gan par nezinu kādiem bakterioloģiskiem ieročiem, kuru var tikt iedarbināt pret cilvēkiem. Ja. Un tādēļ viss pasaule šobrīd ir nedroša. Nu, un es līdz ar visu pasauli arī nejūtos droši. Kas man palīdz noturēties? Man nekas man nepalīdz noturēties. Es arī neturos, tāpat kā neviens cilvēks īsti neturos šobrīd pasaulē. Jā, tā ir ļoti godīga atbilde. Tā ir ļoti godīga atbilde. Kā ar mūziku? Ar mūziku varbūt ne to, ko jūs šobrīd rakstat, pie kā strādājat, bet ar mūziku globālā mērogā, jo mūzika tomēr ir ļoti spēcīgs iedarbības līdzeklis uz cilvēka dzīvi, uz cilvēka pašsajūtu. Tā var gan nomierināt, tā var gan satraukt, tā var iedvesmot, tā var arī šķelt. Kas notiek globāli jūtat tendences mūzikā? Ir Beethovena dramatisms pilns vai Štrausa romantisms? No, romantisms droši vien, ka nē. Mūzika un... Vai arī meklējās un nevar saprast, kur ķerties mūzika klāt. Un māksla. Tās ir pasaules, kuras patiesībā sakot, viņas ir paralēlās pasaules. Viņas māksla un mūzika nav īsti. Viņas nesaistās. Un reālā pasaule viņas īsti nesaistās. Un tādēļ papildinot atbildi uz jūs iepriekšējo jautājumu par to, kā es jūtos. Es jūtos labi tajā ziņā, ka man ir otra pasaule. Man ir mūzikas pasaule. Un aizējot, ieejot mūzikas pasaulē, es jūtos droši, stabils un pasargāts no reālās pasaules.
Māksla to ir fantastiska, tā cilvēkiem fantastiska lieta ar to, jā, ka viņas ir, tik tiešām viņas ir it kā paralēlās pasaules, kurās cilvēks var nejust, teiksim, realitātes smago ķepu. Tā es arī attiecos pret, jā, mūzika un māksla īstenībā ir patvērums. Ja? Ir patvērums, brūņas, otras mājas, citas mājas, kur un es tur brīnišķīgi arī varu patverties. Protams, tas nenozīmē, ka es tajā brīdī esmu nost un pavisam prom kaut kur, bet tas tā ir. Tad mēs varbūt varētu arī cilvēkus aicināt meklēt mūziku, meklēt labu mūziku, meklēt to patvaram. Tas varētu būt viens no tiem tam. Jā. Stūrakmeņiem, pie kā varētu šajā brīdī, kad tu nezini, kur ķerties, nu tad atrod sākumā to mūziku. Jā, bet kur atrast labu mūziku, jo šobrīd, labi, mēs ar jums zinām, kas ir laba mūzika, kas ir kvalitatīva mūzika, bet cilvēkam, kurš varbūt nezin, šobrīd tiek piedāvāts ļoti daudz kas, ļoti daudz tukšas mūzikas, ļoti daudz tikai un vienīgi uz datoru taisīts bez dzīviem izpildītājiem, bez dzīvām skaņām, bez dzīvām vibrācijām, bez kļūdām partitūrās, kaut kādam tīri cilvēciskam, kas piešķir to dzīvīgumu tai mūzikai. Nu, kā skanētu, ja tu aiziet uz orķestra koncertu, un orķestra vietā stāv vienkārši kaste datora, kas spēlē caur skaļruņiem simfoniju. Nu, kas tas ir? Vai ne? Kur atrast? Kur jūs ieteikt paklausīties cilvēkiem? Jā, es iesaku klausīties cilvēkiem. Protams, ka Beethoven mūziku. Beethovens arī man, ja ne visaugstākais, tad viens no visaugstākajiem etaloniem mūzikā, kur atrast plašu veikalos, skaņu plašu veikalos var atrast plāca brīnišķīgu mūzikas ierakstiem, brīnišķīgiem ierakstiem. Var jau sameklēt, tā jau nav. Tāpat tas arī var sameklēt koncertus, atrast koncertus ar dzīvo mūziku un tā tālāk, bet jā, protams, tik vienkārši, jo tas tā nav. Jo, teiksim, mākslas mūzikas un mākslas status kā tāds ir kaut kur, man ir tāda sajūta, it kā miglā tā ietinies, jeb ietīts, jeb pazudis mūzika, māksla un mūzika, ja? Tā mūzika, par kur mēs zinām tik tiešām, ka tā ir vērtība, jā. Viņa kaut kā ir pazudusi miglā kaut kur tā, un tā migla saucās subkultūra, masu kultūra. Tā darbojās kaut kādi mehānismi, jā, teiksim, viens no tiem mehānistiem varētu būt digitālais mārketings, ja? kurš cilvēkiem piedāvā, pa katru šķirbu tiek spiest cilvēkiem iekšā, ja? šī subkultūra, tā migla, kas aizklāja un apklāja to īsto un vērtīgo. Tur ir tā ķēza. Mums Latvijā kultūras ministrs iepriekšējais pats nāca no kultūras vides. It kā ļoti labi viņam bija zināma tā virtuve, arī no skatuves
raugoties uz publiku. Un tomēr, kas ir par iemeslu tam, jūsuprāt, kādēļ tā migla tik bieza ir šobrīd? Un kā to mazliet varbūt izklīdēt? Daudzi saka, ka tas pamats tomēr jāmeklē ar ģimenē. Pašā ģimenē jau no bērna kājas vecākiem rādot, kas ir labs, kas ir kvalitatīvs. Bet vecāki to var izdarīt tikai tad, ja viņi, protams, paši zina, kas tas ir. Jautājums, kurā brīdī ir noticis tas pārāvums? Kurā brīdī vecāki pēkšņi vairs nezina, kas tas ir un nevar nodot to tālāk saviem bērniem? Jā, tās viss ir lietas, kas saistās ar izglītību. Kā bērns tiek izglītots. Bērns ienāk pasaulē un, protams, pirmie cilvēki, ar ko viņš saskarās un pirmie, no kā viņš ņem, bērns ņem piemērs, ir viņa vecāki. Jo šie vecāki ir izglītoti. Ja viņi zina, kas ir mūzika, kas ir māksla, kas ir tautas dziesma, ja? Kas ir folklora. Ja viņi to visu zina, ja viņu vērtības skalā šīs ir lietas, kas ir viņu pašu pasaules izjūtas pamatā, ja? Tad viņi arī šo informāciju, tas ir pirmais, šī ir informācija, ko viņi nodod saviem bērniem. Tātad radot bērnos to bāzi, no kuras bērns pats sāk skatīties pasaulē. Ja vecāki nav šo pamat materiālu sevi, ja tas viņiem nav. Ja viņu pasaules izjūta nav tāda, tad viņi arī bērnam nevar to iedot. Un tad nāk, teiksim, piedāvātāji, ja. Mūsdienās, kad katrs cilvēks būtībā ir pieejams caur viņu, vai no datoru, vai caur viņu mobīlo telefonu, tad sākās šie piedāvājumi un zvani. Nāk, teiksim, tirgotāji ar savu preci, ar savu mūziku. Ar to mūziku, pa kuru jūs teicāt, vai ne? Kur var tā kā pat ieģelīšiem salikt, tā kā logo. Var salikt, teiksim, no visu tā, teiksim, instrumentu, jeb paņēmienu klāstu, kas arī ir pieejams. Protams, šodien nodarboties ar mākslu pēdiņās, šoreiz gan var katrs, ja? Jā, viņam jāizdos vienkārši instrukcija, kā tas tiek darīts. Un katrs pats var būt komponists, katrs pats var būt gleznotājs, katrs pats var būt, pasaka Dievs, un kurš nevar būt producents, ja viņam pašam slinkums ir, teiksim, salikt to mūziku kopā no tiem ķieģelīšiem, kas viņam ir pieejami internetā. Viņš var likt citiem to darīt. Nu, lūk, nāk šis piedāvājums. Ja? Bērnam nāk šis piedāvājums. Ak, Dievs, tas taču ir tik interesanti, tas taču ir tik ārkārtīgi aizraujoši, ne? Spēlēties ar šādām lietām. Nu, lūk, šī ir tā migla. Šī jau arī ir tā migla. Kas... Mēs taču zinām, kā no... Šīs mūzikas, par ko pat mēs runājām, nevar pabarot to dvēseli, nevar pabarot sirdi, nevar sev garīgi piepildīt. Viņa ir tukša, manā izpratnē, viņa ir tukša. Līdz ar to ir cilvēks dzīvo tādā garīgā badā, nepārtraukti. Viņš ir garīgi izsalcis. Jā, mēs piebāžam vēdu ar visādām bulkām un kūkām, un tomēr gars arī prasa savu daļu. Kā tam bērnam palīdzēt? Viņam ir iespēja vispār izrauties, ja atnāk tāds tirgotājs. Viņš pasaka, tev ir iespēja izvēlēties šo vai šo, ja cita tā kā nemeklē. Ar bērniem vispār ir, jā,
pret bērniem jātiecās ļoti uzmanīgi. Ļoti uzmanīgi, ar ļoti. Jā, ne par velti, Jēzus brīdina cilvēks sacīdams. Un ja kāds pavedinās kaut vienu vismazāko no maniem brāļiem, tam būtu labāk, ja viņam uzmaukt kaklā dzirnakmeni un iemest jūras dziļumā. Tātad ar bērnu jau sākās mūsu atbildība. Ar bērnu sākās mūsu atbildība nākotnes priekšā. Ja? Šeit ir tas slieksnis. Un šis ir tas atbildīgākais slieksnis. Tas bērns ir visatbildīgākais cilvēks. Bērns ir atbildības slieks, cilvēku atbildības slieks un nākotnes priekšā. Ja. Tātad šī uzmanība, ne par velti pravietis teica šos vārdus, no bērna ir atkarīgs, no mūsu attiecības pret bērnu, no tā, kā mēs viņu audzinām, kādu piemēru viņam mēs rādam, ir atkarīgs tas, kas ar civilizāciju un ar mūsu planētu notiks. Šeit ir šis fantastiski augsts atbildības līmenis. Nevis to bērnu pataisīt par nebūtni, ar visu to, kas viņam tiek piedāvāts. Ieskaitot visu šīs patoloģijas. Jā. Šeit ir atslēga. Un ar to ir saistīts arī, ar to ir saistīts viss. Ar to ir saistīts, teiksim, jautājums par to, kāda ir jābūt izglītības sistēmai valstī. Ar ko jāsākās izglītības sistēmai. Kāds ir izglītības sistēmas uzdevums? Jā. Izglītības sistēmas uzdevums ir būt atbildīgiem par to, kāda būs mūsu planētas nākotne. Un kā tur mums bija, kā tur mums pirms kādu laiku jau vēl par to runāja. Kompetenci izglītība. Jā. Kompetenci izglītība. Tātad viņiem, kas runā par kompetenci izglītību, ir vajadzīgi cilvēki, kas ir kompetenti veikt kaut kādu darbību viennotē. Ja? Tātad būtībā viņiem ir vajadzīgi roboti. Viņiem ir vajadzīgi... Ja. Šeit ir tas, kas... Šeit viņi nodefinējuši to, kas viņiem ir vajadzīgs. Viņiem ir vajadzīgi bioroboti. Vergi viņiem ir vajadzīgi. Baltijas valstis ļoti spēcīgi izceļās šobrīd Eiropas mērogā ar savu inflāciju. Visām ir vairāk kā 21%, lai gan vidē eirozonā ir 11-12%. Mēs ar dažiem viesiem raidījumu esam runājuši par to, ka nu, nekas tad rakstas nav. Tad, kad beigsies tas, kas beigsies, blaks, kas notiek, tad būs strauja izaugsme, ekonomika attīstās, eksports attīstās un tā tālāk. Bet iet runas par, un agrāk jau ir gājušas, par jaunu savienību izveidošanu, proti Polija un Baltijas valsts apvienojoties, vai Skandināvijas valstis ar Baltijas valstīm beidot jaunu reģionālu spēku, jo visticamāk pēc prognozēm,
tā Eiropas Savienība kā tāda, viņa nespēs vairs pastāvēt, notiks ģeopolitisks pārdalījums, teritoriju pārdalījums, ekonomiskais, arī dēļ resursiem, kas iespējams nebūs pieejami no kaimiņiem. Kā jūs redzat, tuvākā tālākā nākotnē Latvijas Baltijas vietu uz planētas Zeme? Būs vēl latvieši saglabājušies. Mums te uz 100. Gadu saka, ka Latvijā varētu būt tikai 500,000 valodas nesētāji. Lai gan jāsaka, ka citi atkal savukārt norāda, ka latvieši taču ir izbraukuši plašajā pasaulē un savu genofondu tomēr turpina saglabāt, izplatot savādāk veidā. Vai tas ir svarīgi? Jā, jūs, Kaspar, nevis man uzdevāt vienu jautājumu, bet jūs man nodemonstrējāt, uzskaitījāt veselu problēmu spektru. Es atceros, ka iepriekšējā raidījumā jūs man tieši to pašu norādījāt. Un es pa gadu esmu tieši tik nepieklājīgs, lai varēs to pašu izdarīt. Jā. Es atļauju izvēlēties vienu. Jā, veselu problēmu spektru. Runājot par inflāciju, nevajadzēja ieviest eiro Latvijā. Jā, tad Latvijas, teiksim, valsts rīcībā būtu vismaz kāds instruments, ar ko ietekmēt šo inflāciju tādā vai citā virzienā. Tagad mēs neko nevaram darīt. Kāda ekonomiskā situācija veidojās un Eiropas Savienībā tāda ir arī pie mums. Ņemot vērā to, ka mēs esam ļoti jauna valsts, praktiski bez rūpniecības, tad tāda arī šis inflācijas process mums ir sāpīgāks. Šeit nekas nav līdzams, kamēr Latvija ir sistēmas sastāvdaļa. Latvija jau nav sistēma, Latvija ir sistēmas sastāvdaļa. Un kā reaģē sistēma, tā esam spiest reaģēt mēs Latvijā. Šeit nekas nav glābjams. Runājot vispār par to, kas varētu būt vai nevarētu būt, vēsture ir interesanta, visinteresantākā kvalitāte vēsturei ir tā, ka vēsturi nav iespējams prognozēt. Nu, nav iespējams prognozēt. Mēs zinām, ka ir tikušas izteikts visdažādākās prognozes, kas būs pēc 10 gadiem, kas būs pēc 23, nevienu no šiem prognozēm nekad nav piepildījusies. Notikumus planētas un Latvija nav ārpus tās, iet savu gaitu, un kas būs rīt, un kā pavērsīsies, teiksim, kāda būs rezultāti, kā izskatīsies, kāda būs ģeopolitika, ģeopolitiskā situācija. Pēc 10 gadiem neviens to nevar pateikt. Kāda viņa būs, tad mēs redzēsim, kāda viņa būs. Tikai, ja? Runājot, teiksim, par visām šīm iespējamām kombinācijām, kādas tur valsts varētu veidot kaut kādas jaunas savienības. Tas arī viss ir, tas viss arī tā, cik cilvēkam fantāzija atļauj darboties, tik viņš rada šādas kombinācijas. Ir jābūt, vienmēr pamatā ir kaut kādi noteikti nosacījumi, noteikti apstākļi, kuros viena savienības var izveidoties, otra savienības var neizveidoties. Vienmēr jāņem vērā, vai ne, ka politika ir tomēr galā politika nav nekas cits kā cīņa, konkurences cīņa par varu. Ja, un teiksim,
tas nosacījums, kāda būs politiskā konjunktūra pēc 10 gadiem, ja pēc 5, tas nekad nav pasakāms. Ja? Šo, nu, tas ir tik ļoti tāds, šis process ir tik nestabils, ja? Šie apstākļi ir tik nestabili, ka nekādas prognozes nav iespējams pateikt. Tāpat tās, bet runājot par Latviju, nu, Latvija neatrodas, protams, šobrīd, teiksim, tādos apstākļos, kas, par kuriem varētu teikt, kad ir ieraugāmas, nerunājot par to, vai realizējums, ka ir ieraugāmas kaut kādas iespējas, ka Latvija varētu censties sasniegt, teiksim, tos mērķus, kuru dēļ 90. gados Latvija tik ļoti centās iegūt savu neatkarību. Es neredzu iespēju, ka tuvākajā laikā varētu pavērties vēsturiski iespēja Latvijai kļūt par tādu valsti, kur pats spēja noteikt savu gaitu. Es neredzu tādu iespēju. Man patīk jūs pozitīvisms. Šobrīd Ziemassvētku laikā, salgriežu laikā, ka Latviju dzīvesziņas glabātāja Irēna Saprovska norādīja, tad latviešiem visanes ir bijuši tikai viena svētka, tie ir bijuši Ziemassvētki. Arvien aktīvāk šobrīd, vismaz tajā lokā, kur es apgrozos, dzird, runājam par latviskās dzīves ziņas atjaunošanu, par latviskās dzīves ziņas saglabāšanu, par apzināšanos, par dažādām lietām, kas ir iekudētas mūsu dižgaru darbos, tas pats Rainis, Aspāzija. Arvien vairāk cilvēku sāk runāt, ir kaut ko uzzinājuši. Un šādā veidā arī ceļot pašapziņu sev, ka latvietis nav vienkārši no kaut kurienes nokritis un pelēks nekāds, ka latvietis tomēr ir visenis bijis zināšanu glabātājs. Tas pašas Latviju dainas un tautas dziesmas. Jā, tad, un arī tā izpratne, un arī latvietis īsti nekad jau nav bijis tāds, kurš ar to vālu ieskaut, kur viņš vairāk ir bijis tās, kurš aizstāvās. Jā. Mēs jau zinām vēsturiski, kas te mums nav gājis pāri. Kā jūs izjūtat notiek tieši tajā ziņā par latviskās dzīves ziņas, par pašapziņas celšanu? Tāds vilnis nāk virsū. Protams, ka pasažiņas līdzekas cenšās slāpēt šādas lietas, līdz ar to tiek rakstīts dažādas ķengu grāmatas gan par Aini, gan par populāriem mūziķiem tagad, un arī par to pašu Čaikovski, ka viņš tur bija tāds un šāds, un guļamistābē bija tā, un vēl kaut kā. Būtībā kāds sakars ar viņa radīto un atstāto ģeniālo mantojumu cilvēcei, ja? Tā kā mazinot tu vērtību. Jūs man atkal veseli tēmu loku. Man ir no daudz jautājumu. Kam lai es vēl paprasu? Man pašam arī ir ļoti daudz jautājumu. Par latviešiem runājot, ziniet, kas man nošokēja visvairāk Latvijas jauno laiku vēsturē. Man visvairāk nošokēja tas, ka tik daudz latviešu izvēlējās izbraukt uz ārzemēm. Jo man šķita,
Man šķita, ka tas, kā notika atmoļa, tas, kā ar kādu sajūsmu un līksmību cilvēki sagaidīja neatkarības atjaunošanu. Tas bija tik iespaidīgi un tik satriecoši, ka man šķiet, ka pēc tam, pēc neilga laika, tik daudz cilvēku varēja Latviju atstāt. Un likās, ka, te kaut, ka tas ir, ka tas nav, ka tur ir kaut kas, ka tas ir kaut kas nedabisks. Ka tā nedrīkstētu būt. Ka tā nedrīkst būt, bet ja tomēr tas tā notika, tad kur ir atbilde, kāpēc tas tā notika? Vai tiešām, teiksim, tas rietums zemes, jau rietums zemju dzīves vilinājums bija tik spēcīgs, jeb tas sapnis, jeb iedomas par to, ka Rietumzeme ir tik brīnišķīgi, ja? Ka man ir vērts pamest savu zemi, savu tēvu zemi, būtībā savu vienīgo īsto, kas pieder tautai, ja? Zeme. Ka es varu to visu pamest un tagad skriet pēc tās mirāžas. Es varu aizskriet. Man tas nav saprotams līdz pat šai dienai. Kāds bija iespējams. Ja, un tie simtiem tūkstoši, kas tomēr to izdarīja, es nezinu, kā vērtēt tos cilvēkus. Ja. Kā vērtēt, kādā vārdā viņi būtu definējami, nosaucami. Kas tas ir? Tur ir tā tēvzemes mīlestība iekšā. Jā. Tāpatās runājot arī par tām lielajām latviešu diasporām Amerikā un Austrālijā un tā tālāk. Es saprotu, ja cilvēki dzīvo jau tur ilgi, viņiem tur jau ir savas ģimenes, viņiem ir savu bērni, kur jau ir iesakņojušies tajās zemēs. No viņiem daudz neko nevarētu prasīt, un es arī viņiem neprasu. Es no viņiem vienkārši prasīju to, lai viņi nebrauktu šeit mācīt tos cilvēkus, kas šeit visu laiku dzīvojuši. Kamēr viņi dzīvoja savās rietumzemēs, lai viņi nebrauktu šeit un nemācītu tos cilvēkus, kur šeit ir dzīvojuši tajā laikā. Viss šos gadus. Un noturējuši šo Latviju, šo zemi. Noturējuši tik tālu, vai ne, ka viņi spēja atgūt to savu neatkarību. Tos cilvēkus gan es palūku šeit savus degunus nerādīt. Cerams, ka viņi ieklausīsies. Viņi neieklausīsies. Viņi neieklausīsies, jo viņi ir kaut kas cits. Runājot par latvisko dzīves ziņu un Lati dainām, jā, Lati dainas ir mūsu svētie raksti. Katrai tautai jau no nē, bet ļoti daudzām tautām ir savu svētie raksti. Jūdiem ir savu tora. Mums ir Lati dainas. Pie tiem ir, un šīs Lati dainas viņas ir, jā, tie ir mūsu svētie raksti. Tur nekas nepareizi nav pateikts, un tie būtu jāmāc. Šeit ir viena lieta, kas būtu jāmāc, un kas būtu jāzina katram bērnam, kas ir Lati dainas un par ko tur runā. Bet, protams, tas nenozīmē, ka mums nav jāzina arī to,
tās lietas, kas ir svētas citām tautām. Mums arī tas ir jāzina. Protams, ka ir jāzina. Ja mēs necienīsim citas tautas, tad kādēļ mēs gaidīt, ka cienīsim mums? Tieši tā. Bet cilvēki ir apmulsušies par visu. Šis ir pašlaik tas purvs. Ja? Mēs esam tādā purvu fāzē, kad viss ir, zināmā mērā, kā jau mēs runājām, orientieri ir nobrukuši, ir nojaukti. Un mēs tagad esam visu planētu būtībā. Visu planētu dzīvojam tādā purvu fāzē. Purvs ir lieta. No vienas puses bīstam, tur ir akači un tur ir visādi mošķi un kas tik viss tur nav, bet purvs ir arī tā vieta, no kurienes var rasties kaut kas jauns. Lotos arī uzplaukst purvā. Tā kā es, protams, jūs pareizi pateicāt, es esmu optimists, jo tāda ir mana daba, ja? Tāda ir mana dvēsela, optimistiska. Vienmēr tāda ir bijusi, bet vēstures mācības ir tomēr ir jāņem vērā. Mēs nevaram runājot, teiksim, par to, jā, mums ir dainas un mums ir saula griežu cikls un kā jūs sākumā teicāt, agrāk bija tikai Ziemassvētki. Nebija tikai Ziemassvētki, vienīgi svētki, bija ārkārtīgi daudz svētki. Latvieši viņus nesot saukuši par svētkiem. Tie esot bijuši Mārteņi, attiecīgi Lieldiena, Meteņi, Jāņi, arī vasaras salgrieši, bet svinamā diena, ko latvieši esot svinējuši, mūsu senči esot tieši Ziemassvētki bijuši. Mēs jau varam tā bezgalīgi runāt par to, ko nozīmē svinēt. Mēs varam Protams. Teikt, ko nozīmē Protams. Svinēt, un ja tu nepiekariņi tai dienai svētki klāt, vai tad tie nav svētki, kā saka, sauciet mani. Poda kāsts, tikai gunī nekariet. Ja. Ja, tā kā tas jau nav izšķirošais. Tie svētki, ka tur ir bijuši tās tādās. Nevar jau tā, teiksim, es domāju, ka tas ir ļoti riskanti, vai ne, pie attiecināt, teiksim, ja mēs tagad sāksim no labu uzskatīsim, ka tagad tikai tie Ziemassvētki, ja, tagad ir tie vienīgi, ka tas saulgriežu atgriešanās cikls, dienu, kad atgriežu, sauli griežu, ka ir tas svarīgi. Nevarēja arī uz to sauli tā tik ļoti iecentrēties. Kaut gan mēs zinām, ka saule ir tas, kas mums dod gaismu un dod dzīvību un visu to, kas mēs esam. Jā. Bet mums arī ziet tāpat tās, kā ēģiptiešu faraonam Ehnatonam, kurš pasludināja saulu par vienīgo dievību. Ja? Pasludināja saulu par vienīgo dievību un rezultātā viņš piedzīvoja postu un savu krišanu. Ja? Saula jau ir, protams, viņa tur ir, bet mums jau ir ne tikai saula, mums ir vēl arī sirds un dvēseli. Jā, tam visam ir jābūt kopā, jo saule jau būtībā ir pulkstenis. Pulkstenis jau arī viņš iet uz riņķi visu laiku stundu, tāpat tās kā saule ir apkārt. Jūs pieskarāties interesantai tēmai, varbūt tā garām skrienot, laiks. Vai es esat pamanījis, ka laiks rīt daudz traujāk. Viss norit daudz ātrāk šobrīd. Tāda novērojuma ir, ka agrāk kādam notikumam bija vajadzīgi 10 gadu. Šobrīd tas notiek 1-2 gadu laikā. Ļoti strauji. Pavisam cits ritējums ir laikam. Jā, mēs esam ar agriņu fiksējuši, ka kaut kas notiek. It kā
it kā ātrāk. Bet, ja man ir jāatbild, ja man ir jāatbild uz šo jautājumu, tad es tam neticu. Man sajūta arī saka, jo, ka it kā viss ir, it kā notiek ātrāk. Jo. Kad rīts pienāk ātrāk un vakars pienāk ātrāk. Bet patiesību sakot, es tam neticu. Es ticu, ka... Un ja arī, teiksim, tur astronomiski, jeb kā tur, tur tās dažas mikrosekundes kaut kur paskrien ātrāk, teiksim, ja zeme griežās ātrāk, kam es arī neticu, tas nekādi iespaidi neatstāja. Es domāju, ka Dievs vai cilvēkam vajadzētu pievērst uzmanību šādām tik ļoti nebūtiskām lietām. Un kā ir ar sajūtām? Pirmā iemīlēšanās, pirmā vilšanās, darba pieredze, attiecības ar cilvēkiem, konflikta risināšanas. Un es no savas dzīves atceros, ka katras tas posmas ir bijis kādu noteiktu laiku, kuram tev jāaiziet cauri, jāpieņem, jāpārdomā un jāaiziet spēcīgākam, viedākam, gudrākam. Šobrīd gan tā pati iemīlēšanās vispārējais var notikt 2-3 dienu laikā. Nemaz pilntiesīgi neizbaudot, nesaprotot, neiedziļinoties. Tas ir tāds virspusējs. Ai, mīlu šodien, mīlu rītā, nemīlu rītā, šķiros rītā, precos par rītā, vai kaut kā. Kā tas ietekmē cilvēku? Ja mēs nedodam pilnu tādu nu, nepieciešamo laiku, es pieļauju, ka jūs mūziku rakstot arī, kā jau agri man minēja, ar vienu aci drošiem vēro, kā es rakstat, ka jūs sākumā izdomājat, ieietē pasaulē, saprotat, kā tas viss būs, vai patiks, vai nepatiks, vai tas ir gatavs pierakstīšanai, vai nē. Un tikai tad rakstat, nevis uzrakstat, atskaņojot, un pēc tam domājat, nē, varbūt nevajadz. Nu, steidzās cilvēki ļoti. Steidzās ātrāk to, ātrāk to, ātrāk to, ātrāk pirmo pieredzi dabūt, ātrāk darbu, ātrāk naudu, ātrāk notērēt, agrāk. Un viņš jau saviem 25 gadiem visu ir izbaudījis, izskraidījis swinger klubus un visu pārējo. Un ko tālāk? Izbaudījis, izskaidrs, un sēž tur tā kā, tā kā tāda veca beka. Ja, nu, nu, un tālāk, es viņam jautāju, nu, nu, čalīt, nu, un tālāk, kas būs? Es viņam jautāju, a, viņš tur sēž tā kā tāda veca beka. Iemīlēties, iemīlēties, protams, iemīlēties, vai tev iepatīkās kāds cilvēks, un tev šķiet, ka tu viņā esi iemīlējies. Iemīlējies, bet tas, kas ir mīlestība, vai nu tas atnāk, vai neatnāk. Tur nabaga cilvēks neko nevar darīt. Kāds viņam liktenis, tāds viņam liktenis. Man savulaik viens kolēģis uzdeva jautājumu, kādēļ dzīvē ir tā, ka bieži vien mēs iemīlamies vai mīlam cilvēkus, kuri mums neatbild ar to pašu, ka nav apusēji tas viss. Kāds vienmēr mīl vairāk, kāds kādam lauž sirdi. Kādēļ nevarētu būt tā, nu ja iemīlās, ja mīl, tad tas otrs arī, un tad tie divi satiekās. Kādēļ ir vajadzīgs tas cikls ar to salausto sirdi? Jums ir zināma atbilde? Nē, man nav zināma atbilde, bet... bet tur jau ir, tur ir tā, nevis leģenda, bet tā pasaka, vai kas tas bija par to, ka ir jau tas otrs cilvēks, kurš tev atbild. Ir jau īstenībā tas cilvēks otrs, kurā, ja tu iemīli vienā cilvēka, ja tev ierodās šī mīlestība, bet kāda, tad ir pasaulē tas otrs cilvēks, kurš atbildēs tev to pašu. Tikai nav teikts, ka tu viņu satiks savu dzīves laikā. Bet kādēļ? Kādēļ tādas tādēļ, ka ciešanas cilvēkam tādēļ, uzliktas? Tādēļ, ka laiks vēl nav pienācis. Varbūt pēc 1000 gadiem jūs satiksieties. Varbūt. Bet labāk ir satikties pēc 1000 gadiem, nekā nesatikties vispār. Jā. Tieši, kas ir mūžības nogriezinīt 1000 gadu? Ak, Dievs, tas nav nekas.
tumsā divas dzirkstavas tu blakus skrēja, tumsā nāca, tumsā gāja, tumsā aizribēja. Kā jūs sagaidīsiet Ziemassvētkus? Mēs kā vienmēr mājā mēs izpušķosim eglīti, sagaidīsim, kuras bērnus, kuras būs iespējams sagaidīt, sagaidīsim, un tad būsim visi kopā. Ja nesagaidīsim Dievu Ziemassvētkus, tad varbūt kādā citā dienā pēc, bet mēs Ziemassvētkus mājās vienmēr sagaidām ar eglīti izpušķotu. Kāds novēlējums svētkos šajā brīnišķīgajā, tumšajā laikā, kad gaisma spīd, un kā jau nezinu, kurš to teica, lai pazustu tumsa, ir nepieciešams vienkārši mazs gaismas stariņš tumšā istabā. Novēlējums, jā, kaut pasauli nāk pie prāta. Kā vienmēr lakoniski. Paldies liels jums par sarunu. Lai jauki, skaisti Ziemassvētki, lai atbrauc visi bērni, visi mazbērni, lai esat kopā, jo tas ir tā galvenā vērtība, kas mums ir. Tas ir tas otrs, ko es varētu šīs dienas sarunā par to ceļa zīmi, ja viena ir mūzika, kurā mēs varam sevi dziedēt, meklēt mierinājumu, tad otra bez šaubām ir ģimene. Jā. Lūk, ģimene, mūzika, un tad jau skatīsimies tālāk. Lai ir vismaz šie. Jā. Paldies jums par savu. Dargie skatītāji, lai jums jauks Ziemassvētku vakars, esiet kopā ar savu ģimeni. Ja attālums jūs šķir, piezvaniet. Internetā ir tādas iespējas arī Zoomā, Skype'ā. Un atcerieties, ka gaisma jūsos ir daudz spēcīgāka par to visu, kas apkārt notiek. Un ja esat nokļuvuši purvā un nezināt, kur ķerties, meklējiet ģimeni, mūziku, un tad noskatieties arī mūsu raidījumu arī māt. Priecīgi Ziemassvētkus! Visi, kas tu būsi, zina tikai tavas sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tavas sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tavas sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tavas sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tavas sirds. Kas tu esi, kas tu būsi, zina tikai tavas sirds.